Esiet sveicināti sestdienā, tuvākajā pusstundā par svarīgākajiem jaunumiem šajā nedēļā, Kurzemes pusē. Studijā Zane Brikmane. Kā informē Valsts policijas Kurzemes reģionālā nodaļa, Ventspils novadā 9. augusta naktī notikusi zādzība Piltenes pasta nodaļā. Zaudējuma summa ir 100 latu, tomēr izbrīnu rada zagļu netraucētā darbošanās pasta nodaļā pašā Piltenes centrā. Sākoties pārējai no latiem uz eiro, ne tikai bankās, bet arī pasta nodaļās arvien biežāk notiks skaidrs naudas darījumi, kam nepieciešams papildu finansējums. Šorīt jau agri no rīta pie Piltenes pasta nodaļas liela rosība. Pasts Piltenē, tāpat kā daudz vietu Latvijas novadu centros, darbojas vienlīdz agrai pēcpusdienai. Šī ēka ir privāta īpašums. Zagļi pirms pāris dienām Piltenes pasta nodaļā iekļuvuši caur bērniņiem. Jo gan pasta nodaļā, gan blakus esošajā veikalā griestus klāja viegla konstrukcija. Lai arī aizdomās turēto personu pagaidām nav, vietējie iedzīvotāji zina stāstīt, ka šāda tipa zādzības notiek ne pirmo reizi. Un garnaģi labi pārzina, cikos nelielās pilsētiņas centrā var darboties netraucēti un cikos Piltenē uz darbu dodas pirmās slaucējas, kam ceļš ved tieši gar minēto pastēku. Kā jums liekas, tie vietējie kādi, jeb kādi iebraucēji? Un ir bieži Piltenē tā, ka kaut kādu logu izsit, kaut ko nozog, jeb šis tāds pa ilgiem gadiem neredzēts gadījums? Tekoši. Un daktars apzāg, piekāvu, bet neviens neko neatrod. Neviens. Naktī netraucēt darbojoties pasta nodaļā, atlausts metāla skapis, paņemta nauda vairākās simt latvērtībā, nemanītiem garnaģiem izdevies arī izkļūt no ēkas, kaut ieslēgusies apsardzes firmas signalizācija. Strauji tojas tas brīdis, kad reģionālās pasta nodaļas kļūst par latu apmaiņas vietām, jo mainīsim latus pret eiro, tātad tieši šajās mazajās pasta nodaļās glabāsies lieli skaidras naudas krājumi. Mums nodedzināja šķūniši, malkšķūniši, neviens neko neatrod. Bet ziniet, te drīz būs liela nauda tai pasta nodaļā, te taču mainīs eiro, no latas uz eiro, vai jums liekas tas ir droši? Man tas eiro pie pakaļ. Piltenieki gan stāsta, ka Latvijas pasta nodaļa naudas glābšanas drošība tos neuztrauc. Nav jau lielas uzkrājuma summas, ko šīs puses ļaudīm mainīt. Ja tik vienkārši var izņemt, vai tad tas pasts ir droši? Es jau vispār neticu, ko tur meklē, tur vēl pūvēs, cik viena ir, ko viņi meklē tajā pastā. Mobils es varu visur samainīt, arī internetbankā ir vajadzīgs. Kur varēs tur mainīt, man te vai Ventsplē, kur es būšu tajā laikā, man jau nekādu, teiksim, godīgi tādu uzkrājumu nav, nu man būs pensija, kādu viņi izmaksās, tādu viņi būs, teiksim, tā dzīvoju no rokas mutē. Nē, nu, man nekas, man es tikai no pensijas dzīvoju, man nauda, tā kā es nebaidos. Es no vilka nebaidos. Šobrīd minētajā nodarījumā ierosināta krimināllieta, bet Latvijas pasta darbinieki drīz apgūs papildus darba pienākumus, skaidras naudas maiņas uzdevumu, 3 mēnešus pēc eiro ieviešanas Latvijā. Pēc Latvijas pievienošanās eirozonai iedzīvotājs tev piedarošos latus bez maksas varēs samainīt pret eiro 302 Latvijas pasta nodaļās. Tāpēc nākamā gada budžetā Latvijas pastam tiks piešķirts papildus finansējums, skaidras naudas transportēšanas un pasta nodaļa apsardzē. Gonda Pūrnieciņa Žodziņš, Kurzemes televīzija. Pavisam drīz sāksies jaunais mācību gads, bet Livonijas ordeņa pilī svinīga atmosfērā Ventspils skola absolventiem, kur arī konkursa gada skolēns uzvarētāji, tika pasniegts Inovācijas fonda laureāta apliecības. Atzinības rakstus saņēma arī skolēni, kuri teica mācījušies aizdzītajā mācību gadā. 9 Ventspils vidusskola absolventi, kuri tūlīt jau kļūs par studentiem dažādās augstskolās, par lieliskiem rezultātiem mācībās saņēmuši godpilno nosaukumu gada skolēns 2013, kā arī naudas balvu 150 latu apmērā. Lūk šo gaišo galvu vārdi – Mārtiņš Burkovskis, Klaus Cīrulis, Diāna Helmane, Laura Lauze un Māra Zviedrīte, tie ir Ventspils pirmās ģimnāzijas absolventi. Anna Kuzmenko, Ventspils otrās vidusskolas absolvente, Santa Lasmane no Ventspils 4. Vidusskolas, Madara Lindmane un Laura Zaharova Ventspils 5. Vidusskolas absolventes. Vēl 8 skolēni, kur uzrādījuši labus rezultātus mācībās un eksāmenos, saņēma Ventspils domas atzinības rakstus un naudas balvas 50 latu apmērā. Saskaņā ar gada skolēnas nolikumu pēc kritērijiem bija noteikts, ka titulu
vai jā, titulu gadu skolēnus iegūst tie, kas ir saņēmuši centralizētos eksāmenos A un B līmeni un kam izlaidumu eksāmenā. Eksāmenos ir arī tikai un vienīgi labas un teicams sekmes, tas ir 8, 9 un 10. Un vispār visi šie skolēni, kas saņēma gan gadu skolēnu titulu, gan arī atzinības, viņi visi ir ne tikai arī aktīvi skolēni, viņi ir arī sporta pasākumos dažādos piedalījušies un olimpiādēs, ja līdz ar to, nu tad viņiem ir vispusīgi sasniegumi. Vieniem nesagādā grūtības mācīties tā, lai atestātā būtu tikai labas atzīmes un eksāmenos nenāktos lauzīt galvu. Savukārt no citiem tas prasīja lielu darbu. Tā, kad es no 10. Klases es atnācu un nebija tik viegli, tik vienkārši viss, bija jaunas stundas, viss kļuva kaut kā grūtāk, man likās, ka par teiciniet es tiešām nekļūšu, bet tomēr pēc 11. Klases es nolēmu, ka vajag, ka man ir jācenšās, jāpūlās priekš sevis, priekš manas mammas, lai viņai būtu prieks par mani. Un tad es centos un man viss izdevās, par to man ir liels prieks. Katrā gadījumā ne, tas prasīja 3 gadus. Tas nebija viens gads, kas tikai sāk mācīties, tas bija visu vidusskolu, bija kārtīgi jāmācās, lai jau to bāzi un zināšanām un tāt. Jā. Pēdējā gadā es mācījos ļoti daudz, dēļ tā arī izlaidu treniņu nometni, uz kuru ļoti gribējies braukt un nācās pārvērtēt prioritātes. Godīgi sakot, tas man tā viegli nāca, jo man ir viegla galva, kā saka, un es īpaši tādu neiespringu. Man vienkārši tas patīk, un tas bija tā, ka viens no maniem tādiem mērķīšiem maziņajiem, un tā nu sanācis ir, ka es esmu gadskolnieks. Prieks pašai, protams, liels. Nevar tā slinkot un sēdēt mājās, ir pašam ir vajadzīgs tas gribas spēks kaut ko darīt un lai iegūtu šādu balvu, nu ir jāpacenšās, ir jādod sev visu mācībām. Tu biji tikai mācībās, ne tas? Nē, es neteiktu, ka tikai mācības ir, protams, ir jāatvēl brīvais laiks arī pašam sev savādāk, ja tu ieies mācībās tikai, nu tad, nu tu nevarēsi to visu izturēt, nu būs mirklis, kad tu padosies, bet ja tu visu saliec pa plauktiņiem, nu tad viss ir iespējams. Pirms apbalvojuma pasniegšanas Ventspils domas priekšsēdētājs centās no skolēniem uzzināt, tieši kā jauniešiem Ventspilī trūkst, kā arī iztaujāja par nākotnes iecerēm, Latvijā vai ārzemēs. Visi viņi būs nākamie darbinieki. Ar laba ceļavēja vēlējumiem jauniešus sveic Aivars Lembergs. Šeit, protams, bija pulcējušies labākie šī gada vidusskola beidzēji Ventspils. Un skaidrs, ka viņi parādījuši, ka viņiem devis ir gaišu prātu un arī uzcītību. Un es viņiem novēlēju, lai uz viņiem var paļauties. Jo nevienas zināšanas neaizstāja cilvēkiem, viņš uz viņiem var paļauties. Un apkārt, lai viņi 6 gadu vecumā jūtas tikpat labi fiziski vai pat labāk kā šobrīd. Es tagad braukšu uz Rīgu mācīties uz Latvijas universitāti vadības zinībās. Pagaidām palikšu tur, tad jau redzēs, kā būs tālāk. Stāšos 6. RTU būvniecības fakultātē. Esmu uzņemts pagaidām izļoti veiksmīgi. Esmu iestājies augstskolā Rīgā. Nosaukums ir Stockholm School of Economics. Man ir jāmācās 3 gadus šajā programmā, un tur ir iespējams apgūt ne tikai pašu ekonomikas pamats, bet arī biznesa, finanses un vispārējā. Esmu iestājusies Rīgas universitātē medicīnas fakultātē, budžeta grupā, un nākotnē, protams, es ceru palikt Latvijā, un būtu viens varbūt no vadošajiem kaut kādiem ārstiem, protams, nu jā. Visi cenšas dzīvē sasniegt kaut kādus augstus mērķus. Pagājām ir doma par oftalmologu. Tas ir acu ārsts. Mans novēlējums visiem skolēniem, gan tiem, kas šobrīd ir 5. 6. klasē, gan tiem, kas varbūt nākamgad varēs jau pretendēt uz šo balvu, ir noteikti atcerēties, ka ļoti daudz kas atkarīgs no viņiem pašiem, no viņu spējas koncentrēties, iedziļināties, prast, pašiem organizēt savu darbu un faktiski būt par savu mācību procesu saimniekiem. Jo neatkarīgi no tā, ka skolotājs it kā skolā ļoti daudz lietas saka priekšā, es esmu pilnīgi pārliecināta, ka šie skolēni, kuri šogad saņēma balvas, viņi noteikti ļoti daudz ir darījuši arī paši un ieguldījuši ārkārtīgi lielu darbu, lai tie rezultāti būtu tādi, kā ir. Konkurss par nosaukuma gada skolēnas piešķiršana notiek kopš 2000. Gada, un par laureātiem kļuvuši jau 97 Ventspils vidusskola absolventi. Solvita Demanti, Rīnu Kurganoviņš, Žodziņš, Kurzemes televīzija. Saņemt vidējo izglītību, neapmeklējot skolu, tas liekas neiespējami.
Tomēr jau vairākus gadus Ventspils vakar vidusskola piedāvā programmu mācībām no attāluma. Nav nozīmes, cik jums gadu vai kur jūs dzīvojat, Ventspils vakar vidusskolā var iegūt video izglītību distancēti. Darbs un ģimene, treniņu braucieni un sacensības ārzemēs – tie ir tikai daži iemesli, kāpēc var pietrūkt laika mācībām. Ventspils vakar vidusskola piedāvā neatteikties no idejas par mācīšanos, bet darīt to jebkurā vietā, kas pašam ir ērta – distancēt no skolas un skolotājiem. Pirmā pieredze tālmācībā mums bija tieši ar sportistiem, kas nedzīvoja Latvijā, bet kas sportoja ārzemēs, Čehijā, Kanādā. Pirmie bija tieši mūsu hokejisti vairāk, un tad mēs tā skolotāju kopā apspriedāmies un teicām, hops, lecam šajā vilcienā iekšā un domājam, kā tādā nopietnākā līmenī attīstīt savā skolā iespēju mācīties tālmācībā. Ir ģimene, ir darbs un kaut kā ir jāmēģina tas savienot, diemžēl. Ejot parastā vidusskolā, no rīta līdz vakaram tas nebūtu iespējams, tāpēc izvēlējos tālmācību. Priekšrocības ir tāds, ka pats var veidot savu mācību grafiku. Izvēlēties laiku, kad mācīties, kā labāk, brīvi. Pēc 20 gadu pārtraukuma Andris atgriezies skolas solā. Tomēr tas būtu tikai tēlēni teikts. Andris mācās mājās un apvieno darbu un ģimenes rūpes ar mācīšanos vidusskolas programmā. Jaunībā tā sanāca un ļoti pieļāva un tagad jālabo. Sev izdevīgā laikā mācīties. Vienu var strādāt un vakaros var mācīties. Grūti ir? Sākumā bija ļoti grūti. Tagad jau ir labāk. Distancētās apmācības programma ir jauna ideja. Pirmais izlaidums vidusskolā tiks svinēts tikai nākamajā mācību gadā. Tā mācība nav vieglākais izglītības veids. Nepieciešama motivācija un pašdisciplīna. Skolotāji caur e-klases, caur Moodle video sūta darbiņus, sūta uzdevumus, tematus, par kuriem ir jāmācās, sūta materiālus. Ar to es skatos tiem līdzi. Ja pietrūkst informācijas, tad pat meklē internetā klāt. Un pēc tam darbiņus vai nu caur internetu nodod, vai nu klātienē pie skolotājiem. Ja ir kāds neskaidrības, tad sarunājam konsultācijas un nāk uz skolu. Ir diezgan grūti, jā, no sākuma. Pašam viss darīt un mācīties, bet, ja ir vēlēšanas pabeigt skolu, tad arī ir tas gribas spēks. Patstāvīgi apgūt varu, un to jau pierāda tas, ka jau otru gadu skolē neapgūst, un diezgan labi apgūst šo te priekšmetu. Grūtības sagādā tas, ka viņiem literatūra ir maz pieejama, tāpēc ir šeit mēģināts viņiem tādu, var teikt, kā īsu konspektiņu izveidot. Jēdzienu skaidrojumu katrai tēmai ir atsevišķi. Par katru tēmu ir tādi kā konspekti. Un arī uzdevumi un vingrinājumi, ko skolēns var mācīties patstāvīgi izmantot un trenēties. Tālmācībai nepieciešams dators un internets, labi, ja ir printeris un skeneris, lai materiāli varētu izprintēt un nosūtīt vērtējumam. Kontaktēšanās ar pedagogu notiek caur sistēmu Moodle, kurā integrēta arī tāda programma kā Skype. Ventspils vakar vidusskolas pedagogu grafiks ir elastīgs. Skolotāji pielāgojas skolēnu iespējām. Mums savu laiku bija puisis, kurš, kā es jau minēju, Kanādā spēlē hokeju. Un tad tiešām bija tā, ka latviešu valodas skolotāji mums stāstīja, ka vakarā viņi saka, man jau acis krīt ciet, bet es vēl sēžu gaidu savu puisi Skype'ā. Viņš savukārt mostas ļoti agri tajā brīdī, viņš vēl ir stipri samiegojies, bet ir kaut kāds viens kompromiss laiks atrast abām pusēm, daudz maz izdevīgs. Tālmācība Ventspilī ir bez maksas un bez vecuma ierobežojuma. Piereģistrēties tai var Ventspils vakar vidusskolas mājaslapā www.sk.lv. Gonda Pūrniece, Irina Kurganova, Inns Žodziņš, Kurzemes televīzija. Ventspilī aizvadīts vērienīgais ielu sporta un kultūras festivāls Ghetto Games, bet internetā klīst video rullītes, kurā pat Ventspils mērs dejo. Šodien noskatījušies jau vairāk kā 62 tūkstoši internetu lietotāju. Šobrīd Ghetto ir lielākā jauniešu ielu kultūras kustība Latvijā, kas uz Ventspilu aicina līdz šim nepieredzētu jauniešu skaitu vismaz 10 tūkstošu skatītāju.
Ielu spēles tiek rīkots jau 5. Gadu, bet pēdējos 2 gadus geto festivāls par savu vietu ir izvēlējies Ventspili. Pilsētas laukumos un ielās notiek visai netradicionālas sporta spēles, uz kurām sabrauc jaunieši no visas Latvijas. Geto kustība aizsākusies Rīgā. Tas ir demokrātisks sporta veids, kas neprasa lielus līdzekļus. Ielu basketbols, ielu vingrošanu, ielu dejas futbols. Šāda sporta veida populāra arī Amerikas Savienotajās valstīs. Bet Latvijas festivāla uzdevums esot darīt pasauli labāk un laimīgāk. Es Geto Games mēģināju iztaigāt visus sporta veidus. Nu, viss gan man neizdevās. Un pirms es dankotājiem es arī biju uz rokulauzējiem un uz velo tiem braucējiem pa šķēršļiem un arī uz ielu dejotājiem, jo man tas īpaši interesē. Un es tur kādu pusstundu paskatījos, varbūt pat vairāk. Un tad es vēl tā uzmetu, ka es teicu, ka vēlams varbūt mūsu komandu uztaisīt. Jo man patīk tā lieta, kā tur tas notiek un viss tas stils un tur ir tas brīvais. Jā. Es domāju, ka kopumā viss bija labi. Man ļoti iepriecināja, ka tur, kur es pats biju un arī kā mums komentēja cilvēki, tad tur ļoti daudz jaunatne bija, ļoti daudz bija jaunatne, kas bija atbrauks. Cik es aprunājos ar tiem, kas bija atbraukši, viņi bija apmierināti. Tā kā, ja mēs varēsim vienoties par sadarbības noteikumiem ar organizatoriem, arī nākošgad, tad, protams, šis tradicionālais pasākums, kas jau otro reizi, viņam pēc manām domām būtu loģiski, ka notiktu Ventspilī arī trešo reizi. Ar sacensībām dažādos sporta veidos, tādos kā skateboards, BMX, freestyle, inline, motociklu freestyle, Ventspilī sacensības notika gan skateparkā, gan piedzīvoju parkā, un uz tām sabrauc dalībnieki no visas Eiropas. Lēš, kas sacensības skatījušies ap 10 000 jauniešu. Viena no interesantākajām festivāla praksēm ir paraugu demonstrējumi un deju meistarklases. Tieši ielu dejas tik ļoti aizrāvušas Ventspils mēru, ka viņš nemirkli nešauboties nolēmis tās apgūt praksē. Tas bija pilnīgs eksprompts, jo es gāju no viena pasākuma uz otru, no viena spēļa sporta veida uz otru. Un pats galvenais, kur man vajadzēja būt, kur es biju apsolījis, ir skateparkā uz fināliem. Vienkārši vadītājs Zeltiņkungs jautāja, vai mēs ejam prom, es teicu, jā, mums jāiet uz skateparku. Un viņš teica, nu, ka vai nevar uz vienu minūti iznākt priekšā. Es domāju, nu, man nebija priekšā, ko no manis grib. Es domāju, ka varbūt kādu apsveikumu vai ne. Nezinu, nu, bet es nedomāju arī, ka man dankot vajadzēs, ja tāpēc, ka es to toču nevarētu izdarīt. Nu, lūk, un tad bija tas ekspromt par to dejošanu. Šobrīd Ventspils pašvaldība izvērtē ielu kultūras festivāla plusus un mīnusus, bet Lembergs atzīst, ka iemācītos deju soļus viņš turpmāk izmantos dejojot viesībās. Šobrīd video ar Lemberga hip-hop elementiem ir viens no vairāk skatītājiem, gan YouTube, gan citos internet portālos. Gonda Pūrniece, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija. Aizvadītās nedēļas nogalē Ventspilī norisinājas gadskārtējās motokrosa šovs Ventbunkers lielā balva 2013. Šīs ir viens no tradīcijām bagātākajām un populārākajām motokrosa sacensībām Baltijā. Ventbunkers lielā balva 2013 norisinājās jau 16. reizi, bet trešo reizi pēc kārtas sacensības notika jaunā vietā, līdz šim vēl motoru sportiem netradicionālā Ventspils pilsētas piedzīvojuma parkā, kurā šim pasākumam par godu tika uzbūvēta speciāli izveidota supermotokrosa trasa. Tā ir interesanta ar to, ka tiek būvēta katru gadu no jauna un ir unikāla ar savu sarežģīto rokrakstu un ietkārtojamību un pārskatamību. Jo vairāk elementu un tā teikt, kāpinājumu un kritumu, jo it kā interesantāk. Bet šī trasa nav no tām grūtākām, nav arī pārāk viegli, bet ir pietiekami, ko iespriņš šeit arī 15 minūšu garumā pat tik dinamiski trasa braukt. Pietiekami fiziski slodzi, lai to izturētu līdz galam. Ļoti akmeņaina un šaura, tā es teiktu, nenormāli grūti apdzīt. Ļoti īsa aplis, tāds līkuma daudz viens pie otra. Sanāk tā, ka pa galveno trajektoriju, ja brauc, tad un ja labs starts, tad mierīgi nobrauc pa priekšu. Arī netika ātras braucējs. Supermotokrosa sacensības norisinājās divās klasēs, MX2 un prestižajā MX1 klasē. Pirmajā fināla braucienā Tomam Acukam no priekšpēdējās vietas izdevās aizcīnīties līdz trešajai vietai, kas šāda veida sacensībās ir lielisks panākums, jo trases aplis ir tik īss, taču tehniski sarežģīts, ar vairākiem superkrosa trases elementiem. Vienam no Latvijas labākajiem braucējiem Dāvim Ivanovam tikai kritiens neļauj pacīnīties par uzvaru braucienā. Starts neizdevās tik labs, ka 5. vai 6. Tad apdzina pāris braucējus un priekšā bija Laurs Freibergs, kur nevarēja apdzīt divas apaļas, tad mēģināja apdzīt drusku savādāk
un tad pakritām abi divi. Bet, nu, tā, sākums bija kā normāls, jā, varēja cīnīties, bet drusku pietrūka. Pietrūka apmēram metrs būtu priekšā bijis, un tā es aizbrauktu. Tad jau trešais būtu priekšā Ivo, un ātrums bija labs, vajadzēja tikai bišķi veiksmi ar tās šajā braucienā, bet man neko. Ir grūti, kā var teikt, jo neesmu fiziski spēcīgs, bet nu, centos noturēt 15 minūtes šitādā mazā trasītē, ir ko strādāt. Jātrenējās, lai varētu labi nobraukt. Otrajā braucienā Toms Macuks no starta aizbrauca otrais, pēc tam ātri apdzenot Ivo Steinbergu un izvirzoties vadībā. Aiz viņa iekārtojās Dāvis Līvs, sākās cīņa, kurš izcīnīs Lielovēn bunkers balvu. Savu līdzjūtēju uzmundrināts Toms brauca pārliecinoši pirmais, taču nobraucot pusi distances piedzīvoja kritienu un sadursmi ar sportistu, kurš atpalika par veselu aplu. Tā viss rezultātā nācās izstāties no tālākajām cīņām, saņemot tiesnešu diskvalifikāciju par nesportisku rīcību. Nedaudz nepaveicās vecmeistaram Laurim Freibergam, kurš pirms sacensībām tika pieskaitīts pie favorītiem, bet kritiens abos braucienos neļāva pacīnīties par godalgām. Jā, bija ok, trasa interesanti, ceļš sākumā no starta ļoti labu gāja. Bija pa otro, trešo vietu braucām, bet tad gan tur braucienu vidū. Saķērāmies ar vienu no konkurentiem, piedzīvoja kritienu un tad jau finišēja 7. Vietā. Rozīnītes sacensībām jau trešo gadu pēc kārtas nemainot tradīcijas sniedza freestyle moto kaskadieri. Kalna pakājē tika uzstādīta FMX freestyle show rampa, jeb tramplīns, kurā savu meistarību ekstrēmajos freestyle lēcienos demonstrē pasaules arēnas skatītāja atzinību iegūšais Skandināvijas elites sportists Frederik Bergen, kā arī vienīgais Baltijas FMX pilots Mārtiņš Aleksandrovičs. Ir šādi jaunumi ir. Nu, redzēs, ja es ļoti labi jutīšos, tad es pamēģināšu arī uzgriezt kaut ko tādu, ko es neesmu vispār īvā griezt nekādus smilšu nosēdien, bet nu redzēs pēc sajūtām, tas ir freestyles, te jāklausās sevi iekšā, kā tu jūties. Protams, gribas kaut ko parādīt. 20 gadus nobraucot motokrosā, Mārtiņš Aleksandrovičs sapratis, ka vairs profesionāli nespēja konkurēt ar ātrākajiem braucējiem trasē, un gluži vienkārši trūkstot adrenalīnu, tāpēc pārgājis uz moto freestyle. Šī ir tikai otrā profesionālā sezona, bet rādīt skatītājiem neticamus pārgalvjus trikus vairs nav problēma, jo savu pieredzi un triku arsenālu papildinājis dzīvojot un trenējoties Spānijā. Man patīk, principā, viss freestyles kopumā. Nav tāda īsti viena izteikta mīļākā trika. Jā, man patīk ļoti turnauts, es viņu ļoti daudz trenēju, jo man gribas viņu apgriezt pa 180 grādiem un atgriezt apakaļ to motociklu. Bet pagaidām, nu, tik cik viņus varu sagriezt, tik es viņu sagriežu. Nu, gribas flip kombinācijas jau sāk taisīt, jo beidzot es arī jūtos diezgan komfortabli arī ar salto, jā. Nu, lai strādīs, kā man te saliksies viss. Stabilākais sportists Ventspils Supercrossā bija Dāvis Līvs, divu braucienu summā izcīnot vien bunkers lielo balvu, lai arī kvalifikācijas braucienā pirmo vietu izcīnīja mājinieks Ventspils Rodeo sportists Toms Macuks. Otro vietu izcīnīja Zviedrijas čempions Toms Soderst, kas fantastiskā cīņā ar efektīgiem apdzīšanas manevriem pēc nepārāk veiksmīgiem startiem prata tikt uz augšu. Trešajā vietā ierindojās Ivo Steinbergs, trasē rādot stabilu sniegumu. Kristaps Priede, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Šodien Ventspils Dzirnavu laukumā pilsētas dome sadarbībā ar uzņēmumu Latelekom atklāja bezmaksas Wi-Fi teritoriju Ventspilī. Pavisam pilsētā ir 25 Latelekoma bezmaksas punkti. Pasākuma laikā pilsētas centrā tika atklāts labi iekārtots Latelekom Wi-Fi soliņš, tas ērtākai datoru un internetu lietošanai. Notika arī bezmaksas Wi-Fi izmēģināšana. Soliņš tā kā simbolizēs, ka šeit, šajā vietā ir pieejams Latelekom Wi-Fi. Bezmaksas? Bezmaksas. Tā lietošana ir pietiekami vienkārša, jāieiet vienkārši savas iekārtas tajā izvēlnē, kur ir šie te tīkli, jāizvēlās Latelekom Wi-Fi Free, 7-8 sekundes tur ir tāda maza reklāmiņa un pēc tam iekšā internetā nekādi ierobežojumi uz priekšu. No šodienas katrs var doties uz Dzirnavu laukumu ar savu datoru vai viedtālruni un izmantot internetu bez ierobežojumiem. Grūti pateikt, cik viņš dabā būs tā kā plašs, bet es domāju, līdz tajai otram galam arī vajadzētu iet. Tā kā. Tādi grandi Latvijā kā Latelekoms, nu, viņi arī Ventspilī attīsta savu infrastruktūru un ir spējīgi piedāvāt ļoti modernas un konkurētspējīgas pakalpojumus.
Un ļoti liels prieks, ka viss dzir nav skvērs, ne tikai pie šiem soliņiem, bet arī pie tiem soliņiem, kas atrodas Dzirnavu skvēra pretējā puse, vistāja vien milzīga interneta telpa. Ventspilī jau ļoti mērķtiecīgi tika veidots publiskais bezvadu interneta tīkls. Tas tika nosaukts kā Ventspils Guest ar 200 Wi-Fi punktiem, kas nodrošina internetu 27 zonās pilsētā. Papildus punkti Ventspilī tiek atvērti, sadarbojoties Ventspils pilsētas domai ar uzņēmumu Lattelekom. Nu, jāsaka, jūsu pašvaldība ir tāds pionieris uz citu pašvaldību fonu, un jums jau ir atvērti jūsu pašu Wi-Fi zonas, un tā kā mēs būtībā papildinām. Ja? Mēs tā kā pat mazliet vēlāk nekā jūsu pašvaldība esam atnākuši līdz pilsētai. Būvējot ielas, mēs vienmēr domājam par to, vai tur nav vajadzīgs gadījumā optiskais tīkls ielikts. Vai vismaz rezerves caurula ar nākotni, ka tur varētu tikt tāds ielikts. Nu, lūk, un šobrīd jau Ventspilī ir vairāk kā 30 km optiskā tīkla, kas ir viens no priekšnosacījumiem, lai Wi-Fi tīkls pēc tam tiktu, nu, būtu pieejams mums visiem. Wi-Fi, ja bezvada internets, nodrošina tādu pašu piekļuvu tīmeklim, kā to veids tradicionālais internets. Pie viena piekļuvs punkta vienlaicīgi var pieslēgties līdz pat 50 aktīvo internetu lietotāju. Gonda Purnies, Teķena Saksagānska, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. No 1. līdz 4. augustam Kanādā norisinājās pasaules junioru U23 čempionāts smaiļošanā un kanoē airēšanā, kurā piedalījās arī 4 Latvijas sportisti. Dāgnis Iļins, kurš ir Ventspils sporta skolas spars audzēknis, startēja 1000 metru distancē. Sportists priekšsacīkstēs guva pārliecinošu uzvaru savā braucienā, tomēr finālā Dāgnim Iļinam neizdevās iegūt tik labu rezultātu. Bet veiktās distances laiks 3 minūtes un 57 sekundes, 136 sekundes simtdaļas, sportistam nodrošināja sudraba medaļu. No uzvarētāja Baltkrieva Maksima Pjatrova atpaliekot par 1 sekundi un 752 sekundes simtdaļām. Bronzas godāki izcīnīja Mihāls Kulda no Polijas, kurš latvietim zaudēja vairāk nekā sekundi. Ar notikušajām sacensībām un sportista panākumiem ir apmierināts arī treneris Ojārs Burkovskis, kurš Dāgni Iļinu trenēja jau 3 gadus. Visas sacensības bija tāds ļoti labā līmenī, tāds, kur tagad vairākas sacensībās, kur mēs piedalāmies, jāsaka, ka šīs vislabākas tāds iespējas par sacensībām gan organizācijas ziņā, gan izdevās veiksmīgs starts. Mūsu viss kolektīvs ļoti priecīgs, gandarīts, un tagad mēs redzēt, parādiet, kā visi pucējās un gatavojās sveikšanai. Arī no pilsētas vadības būs, no sporta pārvaldes vadības. Tādā veidā tātad gandarījums mums ļoti liels, jo šogad viņam sezona bija sveiksmīga. Sveik treneru un sportistu! Airēšanas bāzē Dāmpēļu pieradušies gan sportistu treniņu biedru un draugi, gan arī sporta skolas pārstāvi un sporta pārvaldes vadītāja Daina Paipala. Šo sezonu Dāgnis Iļins debitēja arī Eiropas pieaugušo čempionātā, izcīnot augsto 5. vietu un vienlaicīgi izpildot arī starptautiskā sporta meistara normatīvu. Savukārt jūnija beigās sportists iegūta 4. vietu Eiropas čempionātā, tikai par nieka 0,2 sekundēm piekāpjoties spāņu airētājam Romero Fragu Diego. Bija mērķis, pirmais bija iekļūt Eiropas čempionāta pieaugušajās finālā, un otrais mērķis bija U23 iegūt medaļu. Tā kā nesanāca Eiropas U23, bet nu, sanāca labāk pasaules U23, kas jau ir tā kā augstāk skaitās, un lielāka konkurence, tā kā lielāks prieks īstenībā par to. Šajā sezonā vēl nozīmīgs starts būs pasaules pieaugušo čempionāts, kas augusta beigās notiks Duisburgā, Vācijā. Kā atzīst Dāgnis Iļins, šajā sacensībās būs nopietna konkurence, tomēr arī šajā reizē mērķis ir fināls. Eiropas čempionātos divi priekšbraucieni, tas ir pa 9 cilvēkiem katrā, bet pasaules čempionātā parasti ir divreiz vairāk, tā aptuveni, tad ir 4 priekšbraucieni. Un tā kā būs daudz jāira, jo ar pirmo reizi, ar pirmo braucienu neviens netiks finālā, nāksies braukt ar pusfināliem visiem. Tā kā būs nedaudz vienlīdzīgāk. Treneris Ojārs Burkovskis pauda cerību, ka līdzšinējā notikuma attīstība un panākuma čempionātos ļaus iegūt godalgas arī pasaules čempionātā Vācijā. Līdz tam sportists plāno nedaudz atpūsties, bet drīz jau priekšā smags treniņu grafiks. Zāna Brikmane, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.